Helio interaktīvā televīzija Lielie kā. Kā atvērt TV kanālu sarakstu un TV programmu? Lai atvērtu TV kanālu sarakstu, uz TV pults nospied OK. Lai atrastu vēlamo TV kanālu, ar vertikālajiem navigācijas taustiņiem pārvieto kursoru uz augšu vai leju. Lai sāktu skatīties izvēlēto kanālu, nospied OK. Lai atvērtu TV programmu, uz pults nospied taustiņu EPG. Ar vertikālajiem navigācijas taustiņiem izvēlies TV kanālu, bet ar horizontālajiem navigācijas taustiņiem izvēlies vēlamo pārraidi. Lai uzsāktu pārraides skatīšanos, nospied OK. Vēl TV programmu var atvērt, nospiežot galvenās izvēles taustiņu. Ar horizontālajiem navigācijas taustiņiem izvēlies sadaļu TV programma un apstiprini izvēli ar OK. Lai atrastu vēlamo kanālu, ar vertikālajiem navigācijas taustiņiem izvēlies to no kanālu saraksta. Lai sāktu skatīties, nospied OK.